started with lose you in the first stage. We brake too late and missed the junction, and then we take clutch and it's not working, and engine stop, and we try four times to start again, and then clutch coming back and we can move again. Bad luck. Will these lost seconds will be decisive in this battle or not? How you think? It's hard to say. Tomorrow is a long day. Let's see. Pagaidām nu tā, nepāra. Viss pēc plāna? Nu, vairāk vai mazāk. Šatad sanāk, šatad nesanāk. Tā kā vairāk vienkārši, nu, koncentrējamies uz braukšanu un braucam. Kas tas, kas nesanāk? Es saprotu, otrais pēc otrā tikai pēc rezultātiem vispār. Jā, bet otrais ātrumposms pats pa sevi mazu kļūdiņu uztaisījām un nenoķērām ritmu tādu, kā vajadzētu. Un šis mazais īsais pilsētas, kā? Šis, labs, kā jau pilsētas, smuki, viss labi, jā, viss labi atrādīšanās. What was wrong? It seemed that it was something wrong. Yeah, in the beginning of first stage we lost the center diff, so we went completely whole day to day without center differential, so it was just very very hard to drive, and I'm very happy that we came here. But for sure we don't have good place, good time, but still I'm happy that we are still in the finish of the first day. Viss kārtībā, pirmā diena veiksmīgi beigusies. Andis ir priekšā kaut kādas 4 sekundes aptuveni. Tā kā rītdien būs lielie mači. Filmē, ļoti skaisti ceļi, ļoti skaisti. Vienīgais, nu, mums nepaveicās par to, ka kolēģim no Lietuvas, kas brauc priekšā, kaut kas bija atgadījies mašīnā ar mašīnu un bija liels diezgan putekls. Tas tā vērās, laikam, tā kā Ivaram Vasraudzim pirmajā ātrumposmā arī patraucēja to, ka Grosss noslāpa, un viņam tas laiks arī nebija OK. Mēs gribētu zināt, kur mēs tevi tik ilgi neredzējām. Baigi jāmaina ritenis bija, un pēc tam izbraucām ārā, samainījām riteni, rāpiņam tieši aiz viņa ārā, aiz Valta. Un, pat cik viņam bija tehnisks problēmas, tad vēl tur dabūjām pazaudēt kaudzi laika. Cik kopā tas bija? 5 minūtes kopā bija. Nu, parasti riteņa maiņa ir ap 3 minūtēm, tad divus vēl puteklī pasēdējām. Nu. Bet neko, nu. Kā to raksturot? Sajūtas ir apmēram atpakaļ. Bišķiņu vēl nemāku bremzēt laikā. Bet to es iemācīšos. Atcerēšos, kur bija jābremzē. Pārējais normāli. Mātiņ īsti rezumē pēc pirmajiem posmiem. Nu, grūti pateikt, baigi raibi. Viss mainās visu laiku. Pirmais ātrumposms sarežģīts ātrs lēns, otrais ātrs, trešais asfalts ar granti. Grūti pat aprakstīt. Visu laiku viena mainība un no pašiem varbūt grūtāk sākums sākās. Mehāniķiem naktī būs ļoti daudz darba. Jāmaina galsblīva. Dabojām tajos ātrāk, garākajos ātrumposmos vienkārši. Mēs nostiel temperatūra jau bija tuvu maksimumu varbūt, bet jau pie maksimuma. How do you like the roads in Latgale? First time for you, I guess. Road is fantastic. It's really exciting. But from the beginning we had a problem. No turbocharge as a our turbo not working well because one rubber plate was open. That was we lose a lot of time, but for sure tomorrow is another day. I'm really happy to be here. It's nice rally, really nice organized, and the drivers are very fast here. Bija labi, esam apmierināti. Protams, ir kļūdiņas, redzam, kur mēs zaudējam, ja varbūt kaut kur mazliet pa stenogramu kaut kas, kaut kur līdz maliņai aizslīt, kaut kur pa valnīti uzsitamies, tādi arī bīstamāki momenti bija, bet kopumā esam apmierināti un skatīsimies, kā būs rītā. Galvenais, jā, tur tas pats temps ir,
un varbūt bišķi jākāpina un jābrauc precīzāk, un tad jau tie laiki arī būs ok. Hi Dominikas, just in a couple of words, how do you feel the roads of Latgale today? Today it's bad. We were in a good position and in the last stage, city stage, something happened to the gearbox with the clutch and I had to stand for 1 minute. I couldn't pick a gear. Oh, I didn't know that. I don't know what. After 1 minute it went back okay and I just finished after Maris. Oh, I just know that the good results were after first and second. Yeah, stage. Yeah, they were, but now I lost 1 minute, so it's over. Nu, kā tu raksturo savu veikumu pirmajos trijos posmos? Nu tā, pa vidām ir bijis labāk. Mums kaut kā pašiem tā tur kaut kā pirmajā tā kā no sākuma tā kā gāja tā kā labi, tā kaut kur tā kā samisējās un pēc tam vairāk nevarēja īsti atrast ritmu otrajā ātruma posmā. Tā kā likās, ka puslīdz normāli rezultāts atkal nav kaut kā, nezinu, kaut kas. Laikam, nezinu, jātrenējās vairāk. Hello, short impressions about Latgale roads. Roads are very good, but for us it's impossible to get good result from here because on the first stage we hit the big rock which was on the road and our tire was broken and we had to change it and we lost about 6 minutes. So now tomorrow I will just try to be quick. In short words, impressions about Latgale and the review of your quite good speed, I'd say. Yeah, the first day was very good for us and roads are very interesting and no problems. But roads are similar to those you have used to in Estonia or what do they remind you of? No, roads are a little bit near to Estonian, South Estonian roads and these are very good for us. Yeah, daram ko varam. Sākumā tā mēģinām mierīgi. Paskatāmies ko citi, tad arī visādi akmeņi. Tad arī bija tāds akmeņs, jo haidī knapi apbraucām, dabūjām pa grābišķi izbraukt. Tad otrā topā tā, nu, mierīgāk. Šito ir kā labi, tad rītā jau būs īstā kauja.